gada nogalē, kad tuvojas Ziemassvētki, tad sveču gaismas vēsta par īpašu noskaņu un brīnumu gaidām. Sveces ir neparasts gaismas avots sadzīvē, un fantāzija rosinošs tēls arī mākslā un literatūrā. Un arī mūsu muzeja šī mēneša priekšmets ir neparasts. Tas ir akvareles sveces, kuru radījusi Ieva Parša, dziedātāja, nevis profesionāla gleznotāja. Vienmēr ir interesanti vērot, kā zīmē un glezno mūziķi, jo viņi spilgtāk redz saskari starp mūziku un vizuālajām mākslām. Piemēram, mūsu izcilais komponists Jānis Ivanovs ir sacījis, ka mūzikā var saskatīt krāsatoņus un krāsatoņos saklausīt mūzikas skaņas. Mūziķi pievērš zīmēšanai un gleznošanai dažādu impulsu vadīti, bet lielākā daļa no viņiem tomēr to dara tāpēc, ka viņiem ir vēlme paust savas idejas plašākā tvērumā. Nevelti pianists Valērijs Zoss saviem audzēkņiem ar vienu atgādinājis, ka mūziķis nedrīkst norobežoties tikai savā šaurajā specializācijā. Viņam jāpazīst arī citas mākslas un dzīve visā tās daudzveidībā. Un to varam vērot arī Ievas Paršas radošā ceļa gājumā. Interešu daudzveidība iezīmējusies dziedātājas dzīvē jau kopš skolas gadiem. Viņa mācījusies klasē ar teātra mākslas novirzienu. Tajā pat laikā apmeklējusi klavierspēles pulciņu un apgūsi zīmēšanas pamatus studijā pie Helēnas un Ivara Henriksoniem. Var nojaust, ka jau tolaik Ievai Paršai gribējies sevi izpaust kaut kā plašāk un neparastāk. Tāpēc ar īpašu siltumu Ieva Parša atceras savu studiju gadus konservatorijā, jo viņa tur ir iepazinusi dombiedrus, kuri tāpat kā viņa vēlējusies iepazīt tuvāk nevienu mūziku, bet arī citas mākslas. Kopīgā dombiedrībā un sadarbībā ir radušās tolaik pavisam neparastas iniciatīvas, piemēram, visu mākslu diena ar nosaukumu Vērses uz jumta. Kopš tā laika, kad studiju gados Ieva Parša sadarbojās ar savas paaudzes komponistiem un dzejniekiem, viņas darbs ir gājis plašumā un dziļumā tieši vokālās kamermūzikas žanrā, un viņa ir izvērtusies par lielisku latviešu vokālās mūzikas interpreti. Viņai savus darbus veltījuši Pauls Dambis, Imants Zemzars, Andris Zenītis un citi mūsu komponisti. Un par latviešu vokālās kamermūzikas interpretācijām un jo īpaši eksperimentālās lirikas pirmatskaņojumiem Ieva Parša saņēmusi latviešu mūzikas balvu. Ar iedvesmu viņa piedalās ļoti dažādos mūzikas projektos, bieži vien pat eksperimentālos un tādos, kas nojauc robežas starp akadēmisko un neakadēmisko mūziku. Un vērojot viņas daudzpusīgo personību, mēs redzam, ka tas viņai ir tik dabiski un organiski. Un tur, protams, ir liela loma arī tam, ka viņa arvien ir bijusi ar plašu redzesloku un aizrāvusies nevien ar mūziku, bet arī ar vizuālo mākslu, ar teātra mākslu, ar dzeju. Un viņas siltā radošā personība kalpo par iedvesmu savotu gan viņas draugiem, gan klausītājiem, gan arī mums visiem. Jo liek sajust, cik piepildīta var būt dzīve, ja tā ir radoša.